Mums laikam bija draugi, tie ir Berezāns pats centrs saucamais. Shopping atpūtas, Traukšāja pils, Karola kļuva, Belizāra vienmēr tā ir. Viņš savu salikšu bildes, parādījušas skaistas vietas. Viņš šoreiz ne pa Belizāru, ne pa Šveici, ne pa skaistām mājām, jūs redzat. Ornamenti, dizaini, vispārējais ļoti vērts. Par vienu vietu, ko es nekad lieku bildi, bet viņu neesmu līdz pa šo ieliekšu. Tikai bez runas un stāstiem. Baudiet! Katru šo mazo dizaina vietu, nezinu, kā saucās, svēto nišu ir raksts. Šo, piemēram, kā redzēt, 1525. un 1580. 1740. oltāre. No kurienes ir atvērts altārs? Sanāk, kad no viss tām baznīcām. Mini kopijas, kuras ir gājušas bojā, būs jāpalasa vēsture. Bet ļoti interesanti, vai ne? Skaistākais. Šī ir ļoti skaista. Bet skaistākais, kā vienmēr, ne jau centrs, ko viss rāda, bet tieši, kur mācītājs vai vēstnes stāv runā, skatās uz tautu.
1752. Gadā. Nekas nav jauns šeit. Šis 1509. Jā, interesanti. Un šī ir vispār pats skaists sacīti, tā kā es tas cilvēki sarkāprāt aizcinātu, bet man ir pēdi, tur jāpaksā, bet es to izdarīšu un šī vienos skaistākam. Pats Jēzus taisīts kāņam pabāja, kāņi ilgi iekšā tajā sienā. Aizvērciet. Arī 1550. Gads minēts. Atvar aizcināt un cietojumā vienu franku. Es tā arī izdarīšu tikai bez video. Un tā, mīļa, ne tikai ir pāri izklaists vietas Šveicē un daudz darba, bet arī ļoti spēcīga vēsture. Atā, paldies tev!